Un zašto? O, te kruta bija putni kaut kur arī. Te kruta, bet kur tie cilvēki ir, sanāk? Grafigeni. Cilvēks var redzēt, jā? Jā, otrā krastā mašīnas, bet tur, kur tas kuģis, tas stūris, tur zielas var redzēt cilvēkus pēc staigā. Ja būtu skaidrāks laiks mašīnā numuru, pat varētu redzēt.